Čau, šajā video parāda, kā nospēlēt minoru pentatonikas 5 formas. Es mēģināšu to ļoti ātri nodemonstrēt, diezgan īsts video principā priekš iesācējiem. Varbūt kāds ir jau iemācījies vienu no tām formām. Nereti, ja mēs, piemēram, esam lā minorā, es pieļauju, ka man nepārsteigtu, ja kāds jau māka nospēlēt šo vienu. Ja jūs mākat šo vienu, vai arī vēl nē, jebkurā gadījumā, kāpēc gan nemācēt spēlēt kādu gammu pa visu grifu, grifs visā garumā. Tā ir laba ideja, jūs mākat pa visu grifu nospēlēt gammu, tad lieki nerunājot un neaktualizējot to, kāpēc to vajadzētu zināt vai vēl kaut ko, es vienkārši nodemonstrēju šīs formas. Šī video doma vairāk ir, ja jūs varat mācīties pie manis vai kāds citu pasniedzēju vai varbūt pašmācībā, ir kaut kādas lietas, kuras, ja jūs jau zinat, tad jūs varat iet jau dziļāk iekšā un nav jātērē laiks nodarbībās uz kaut kādiem lietām, kuras ir diezgan elementāri parādāmas. Tātad sākšu ar formu no 3. lādes. Mēs esam lā minorā. Šeit viņi ir. 6. stīgas 3, 5, 5. stīga 3, 5, 4. 2, 5, 3. stīga 2, 5, 2. stīga 3, 5, 1. stīga 3, 5. 3, 5, 3, 5, 2, 5, 2, 5, 3, 5, 3, 5. Es saucu lādes, kas ir jāspēž. Un šī ir pirmā no 5 formām. Tālāk nākamā sāks no 5. lādes. 5, 8, 5, 7, 5, 7, 5, 7, 5, 8, 5, 8. Nākamo mēs sākam no 8. lādes. 8, 10. 7, 10, 7, 10, 7, 9, 8, 10, 8, 10. Tālāk no 10. lādes 10, 12, 10, 12, 10, 12, 9, 12, 10, 13, 10, 12. Un 5. forma šeit 12, 15, 12, 15, 12, 14, 12, 14, 13, 15, 12, 15. Tas ir būtiskākais, ko šajā video es gribēju nodemonstrēt. Pēc tam, ka jūs šīs 5 formas mākat, ir ļoti daudz lietas, ko jūs varat darīt. Viena lieta būtu vienkārši viņus paspēlēt, un kamēr jūs viņus iegaumējat no galvas, bet varbūt jau izmantojot backing tracks, vai arī jums ir looper pedāls, iespēlēt savu pavadījumu. Piemēram, jūs paņemat kādu akordu, nospēlēt viņu. Kamēr šis akords skan, pierodu šo gammu spēlēt. Sākumā ir pilnībā ok, jūs vienkārši paspēlēt uz augšu, uz leju, visām šīm formām, pamēģināt viņus pamainīt. Ir kaudz ar visādiem vingrinājumiem, kurus jūs varat spēlēt, sekvences pa 3, sekvences pa 4 un tā tālāk. Tur ir ko darīt visas dzīves garumā. Lūk, ko vēl es varētu piebilst, ka jūs šīs formas mācāties, vēlams to darīt regulāri, vismaz varbūt 1. mēnesi tā tiešām intensīvāk, lai jūs viņus tiešām iegaumētu. Tā ir laba ideja, ja jūs viņus mākat spēlēt visās tonalitātēs, nevis tikai lā minorā, bet jums kāds pasaka, spēlēm mi minorā, jūs varēs varbūt kaut kā tās pašas 5 formas var arī spēlēt no citām lokācijām. Un lā minora pentatonika ir tas pats, kas do mažora pentatonika, tas pašas 5 notas. Vienkārši mēs sākam no do. Un tad mēs to saucam par do mažoru pentatoniku. Labi, tas tāds īsāks video. Jums ir kādi komentāri droši atstājiet. Ja nē, paņemat ģitāru rokā, ķeraties pie lā minora pentatonikas. Un jā, šajā video arī viss tā.